Nākamā uzstāsies Viļņas Ģedenimiņa Tehniskās universitātes pārstāve Judita Gražulīte. And Judita, floor is yours. Good afternoon, everybody. I am Judita Gražulīte from Road Research Institute. First of all, I would like to thank you, Janis, who invited the Road Research Institute to be here today with you and to share our knowledge as well as become familiar with topics on which Latvia is focused today. Today, I would like to give you a presentation on how to design pavement structure resistant to frost. But before that, I would like to present my colleagues who also contributed to this approach development. They are a director of Road Research Institute, Audris Vaitkus, who couldn't attend this meeting today, and a deputy, Viktoras Vorobjovas, who is also today here with me. And if you would like to discuss something more deeply about this topic or something else, feel free to do it during the break. Tātad labdien visiem, man ir liels prieks būt šeit klāt un liels paldies Jānim, ka uzaicināt ceļu izpētes institūtu no Lietuvas arī piedalīties, lai mēs varētu apmainīties ar zināšanām ar Latviju un uzzināt, uz ko tieši koncentrējas Latvija šajās pētniecības jomās. Un pirms sākšu prezentāciju par savu tēmu, proti ceļa segas projektēšanas pieeju nodrošinot salisturību, vēlos teikt paldies arī saviem kolēģiem Audriusam Vaitkusam, kurš diemžēl nav šodien klāt, un Viktoram Vorobjovam, kurš ir ar mani šeit kopā, par palīdzību sagatavojot šo pētījumu. My presentation is in 6 main parts. The first one is a brief description of problem. Prezentācija sadalīta sešās daļās. Pirmkārt, ieskicēsim pašu problēmu. Later I will tell you, I will explain how frost heave form and develops. Pēc tam vairāk informācijas par to, kā veidojas un izplašās sala pacēlumi. Later, I will explain the pavement design concept. Tad runāšu arī par ceļa segas projektēšanas koncepciju. As well as approach to frost resistant pavement structure. Kā arī attiecībā uz pieju salisturīgai sekas konstrukcijai. After it, I will give some examples what kind of result we have if we use this approach. Tālāk arī minēšu vairākus piemērus, kāda ir bijusi mūsu pieredze izmantojot šo pieeju. And finally, there will be conclusions. Un noslēgumā secinājumi. The problem is that the existing methods for pavement structure design often fails in ensuring resistance to frost. Problēma ir tāda, ka pašreizējās metodes, veidojot sekas konstrukciju, bieži vien nespēj nodrošināt pietiekamu salisturību. As a result, the frost heaves appear on the roads. Un tā rezultātā uz ceļiem ir novērojami sala pacēlumi. Frost heave is a raised portion of the pavement. Un kā jau vārds norāda, sala pacēlums ir izcelta ceļa segas daļa. Pavement is lifted up because ice crystals form in the soils and unbound materials. You can see these crystals in the last photo on the right side. Un šie pacēlumi veidojas tādēļ, ka ceļa materiālos un gruntī veidojas ledus kristāli, kas tālāk tad izplašoties veido pacēlumu. Un šādu kristālu piemēru jūs varat redzēt šeit pēdējā attēlā. Frost heaving is uneven and the highest frost is at the center line. Even cracks sometimes appear and you can see it in the third photo from the left. Šie sala pacēlumi veidojas neviendabīgi un tādēļ, kā varat redzēt arī tašajā attēlā, reizēm veidojas pat ceļa segā plaisas. Here you can see the influence of frost heaving on roughness. Šeit jūs varat redzēt, kādu ietekmi atstāja sala pacēlumi. During winter, the frost heave averagely was about 40 millimeters. Ziemas laikā tāds vidējais sala pacēlumu augstums bija 40 mm.
if we want to protect pavement from frost heaps, we have to understand how they form and what conditions are crucial for their formation. Un, ja vēlamies savus ceļus pasargāt no šādiem pacēlumiem, mums ir jāizprot, kā tie veidojas un kādos apstākļos tiem ir iespējams izveidoties. Three conditions are required for frost heap formation. Runājot par apstākļiem, ir trīs priekšnosacījumi, lai veidotos sava pacēluma. Temperature must be below zero for long enough period, because water have to change its phase. Temperatūrai ir ilgstoši jābūt zemākai par nuli, lai ūdens sāktu sasalt. At freezing zone, it has to be free water, which could freeze. Tāpat, protams, šajā sasaluma zonā jābūt ūdenim, kurš varētu sasalt. And last but not least, freezing soil must be susceptible to frost. Un vēl svarīgs priekšnosacījums ir, ka šai grunts daļai ir jābūt saljutīgai. If at least one of these conditions are eliminated, frost heaps do not appear on the road. Un ja ir iespējams novērst kaut vienu no šiem priekšnosacījumiem, tad sala pacēlumi neveidosies. Here you see the main principle how frost heaps form and develop. Un šeit ir attēlots galvenais princips, kā tad šie pacēlumi veidojas un izplešas. During winter, frost penetrates pavement from the top to the bottom. Ziemas laikā tātad sala iedarbība ir vērsta arī uz ceļa segu no augšas uz leju. When temperature is below zero, soil starts freezing and unfrozen water becomes an ice. Un kad temperatūra nokrīt zem nulles, tad grunts slāņi arī sāk sasalt un tajos esošais ledus ūdens pārvēršas par ledu. The different pressure between the difference between the top and the bottom of the partly frozen materials creates conditions favorable to water flow from the bottom to the top. So the water is going from bottom to the top like here. Un tā kā pastāv spiediena atšķirības starp grunts slāņa augšpusi un apakšpusi, tā rezultātā tiek izspiests ūdens uz augšu caur šim slānim. When water freezes, it expands, and this expansion pushes aggregate particles away and creates an additional space, which is later filled with water. Ūdenim sasalstot, tas izplešās, radot papildu vietu, kuru aizpilda ūdens, kurš turpina sasalt. Un līdz ar to veidojas arī pacēlumi. All this cycle repeats and we have bigger and bigger ice lenses. Šim ciklam atkārtojoties veidojas arvien lielākas ledus lēcas. These lenses leads to increased pavement roughness. Un šo lēcu veidošanās rezultātā segas virsma kļūst nelīdzeņa. Here you can see how looks ice lenses. Šeit jūs varat redzēt ledus lēcas paraugu. Going back to the crucial conditions for frost heap formation and development, to control temperature is impossible. However, the use of non-frost susceptible soils could prevent pavement from frost heaps. Tad atgriežoties pie priekšnosacījumiem, pirmais bāds bija temperatūra, bet otrs ir par grunts veidu un nodrošinot salisturību gruntī arī ir iespējams izvairīties no sala pacēlumiem. In Lithuania, all soils are classified in three groups. Lietuvā visas grunts tiek klasificētas trīs grupās. The first one are non-frost susceptible soils. Pirmā grupa ir gruntis, kas nav saljutīgas. The second one is soils that has low or middle susceptibility to frost. Otrā grupā ir grunts, kas ir ar zemu vai vidēju saljutību.
The third group are the soils that are very susceptible to frost. Un trešajā grupā ir gruntis, kas ir ļoti saljutīgs. Soil classification is based on the amount of particles that are smaller than 0.063 millimeters and also on the coefficient of uniformity which depends on the diameter of particles that constitutes about 60% of the whole soil and that constitutes 10% of the whole soil. Šīs te grunts klasifikācijas ir veidotas pamatojoties uz to, cik liels ir daļiņu īpatsvars gruntī, kuru lielums nepārsniedz 0,063 mm, kā arī uz viendabības koeficientu, kas tiek ņemt, aprēķināts ņemot vērā to, cik ir daļiņas ar attiecīgo izmēru 60% un cik ir 10%. I would like to mention that soils that are marked with stars can be either non-frost susceptible or they can have low or middle susceptibility to frost. Un vēlos atzīmēt, ka šeit tās grunts, kas ir atzīmētas ar zvaigznīti, ir tās, kurām ir vai nu nav saljutība, vai ir vidēja vai zema saljutība. It depends on the parameters and they can be either in this side or in this side. So if it's in this side, it's non-frost susceptible soil and if it's in this side, soil has low or middle susceptibility to frost. Tātad tas ir atkarīgs no šīs grunts parametriem un tad grafikā pa kreisi būs tās, kurām nav saljutības un pa labi tās, kurām ir zema vai vidēja. Here you can see that different soils has a different effect on the roughness. Šeit jūs varat redzēt, ka dažāda veida grunti ir arī atšķirīga ietekme uz nelīdzenumu. The higher susceptibility to frost, the higher frost heaven. Un, protams, jo augstāka saljutība, jo arī augstāks sala patsākums. In general, pavement structure is designed considering two aspects. Sufficient bearing capacity and sufficient resistance to frost. Un vispārēji ņemot sekas projektēšanas koncepcijā ir svarīgi divi elementi, pietiekama nesatspēja un pietiekama salisturība. Today we are focusing only on the second aspect, which is sufficient resistance to frost. Un šodien runāsim tad par otro aspektu, par pietiekamu salisturību. Let's move to the approach to frost-resistant pavement structure. Un tad tālāk par to, kā veidot sala izturīgas ceļa sekas. This approach consists of three main parts. Šai pieeja ir trīs galvenās daļas. The first one is the determination of maximum frost depth. Pirmā ir maksimālā sasaušanas dziļuma noteikšana. The second one is the calculation of initial thickness of frost-resistant pavement structure. Otrā ir sākotnējās ceļa segas sala izturīgā biezuma slāņa pārēķināšana. The third one is the thickness correction of initial frost-resistant pavement structure. Un pēdējā daļa ir sākotnējā sala izturīgās ceļa segas kārtas biezuma koriģēšana. If we go through all these three steps, we have pavement without distresses related to frost effect. Un, ja tiks ņemti vērā visi šie trīs soļi, mēs varam iegūt ceļa segu, kurai nekaitēs sals un neradīsies nekādi nelīdzeni pacēlumi. Going back to the first step, you may ask. Atgriežoties pie pirmā soļa, varbūt ir jautājums. Why maximum frost depth on a project site has to be determined using data from road weather stations? Kādēļ maksimālais sasaušanas dziļums projekta vietā būtu jānosaka, izmantojot datus, kas iegūti no ceļa apstākļu novērošanas stacijas? There are several things and I will explain it in more detail. Ir vairāk apsvērumu un par tiem detalizēti arī tālāk pastāstīšu. First of all, we have a bigger network of road weather stations than we have meteorological stations.
Pirmkārt, jāņem vērā, ka mums ir daudz vairāk šo ceļa apstākļu novērošanas staciju nekā meteoroloģisko laika apstākļu novērošanas staciju. The network of road weather stations consists of about 100 stations, while meteorological stations network is about 5 times lower. Ceļa apstākļu novērošanas stacijas skaits ir aptuveni 100, bet meteoroloģisko staciju ir gandrīz 5 reizes mazāk. The second thing is that road weather stations are installed along the roadside, while meteorological stations are constructed in the open terrain. Otra atšķirība ir tāda, ka ceļa apstākļu novērošanas stacijas tiek uzstādītas blakus ceļam, savukārt meteoroloģiskās kaut kur nostāk. It has a big influence on frost depth, which I will show you later. Un tas ievērojami ietekmē sasalšanas dziļumu, kā norādīšu, kā pastāstīšu arī vēlāk. The second thing is that in road weather stations we have temperature sensors, which are installed in different depths. Vēl viens svarīgs aspekts ir tāds, ka ceļa apstākļu novērošanas stacijās ir uzstādīti temperatūras sensori atšķirīgos dziļumos. While in meteorological stations we use a special tube, which is filled with distilled water, and this tube is placed in the soil, and every morning a person comes and check at which level this water has frozen. Savukārt meteoroloģiskajās stacijās tiek izmantot ar destilētu ūdeni pildītu caurulu, kas tiek ievietota augstnē, un tad katru rītu atnāk cilvēks un izmēra, kādā augstumā šī caurula ir sasalusi. And what more I would like to mention, that in road weather stations we can get data every 15 minutes. So comparing the data accuracy, road weather stations can give more accurate data. Vēl viens svarīgs piezīme, ceļa apstākļu novērošanas stacijās mēs datus saņemam ik pēc 15 minūtēm, līdz ar to tie ir krietni precīzāki. Here are the depths at which temperature is measured in road weather stations. I would like to mention that until 2012 we could measure temperature only up to 1 meters and 40 centimeters. Šeit ir tabulā redzams, kādos dziļumos tiek mērīta temperatūra. Vēlos norādīt, ka līdz 2020. gadam šādi mērījumi tika veikti tikai līdz 1,40 m lielam dziļumam. And now we can measure it up to 2 meters, and it's very important for the maximum for frost depth determination. Un šobrīd mēs mērījumus veicam līdz pat 2 metru lielam dziļumam, un tas ir ārkārtīgi svarīgi veicot šādus aprēķinus. The maximum frost depth is calculated interpolating depths at which the measured temperature is closest to the zero. Un maksimālais sasalšanas dziļums tiek noteikts interpolējot temperatūru tādā dziļumā, kur tā ir vistuvāk nulei. Here you can see data from meteorological stations. Un šeit ir redzami dati no meteoroloģiskajām stacijām. As you can see in Lithuania, the frost depth according to the meteorological stations reaches about 30-60 centimeters. Un kā redzat, tad Lietuvā saskaņā ar šo staciju datiem sasalšanas dziļums ir no 30 līdz 60 centimetriem. And only occasionally it reaches up to 80 centimeters or even 1 meter. Un tikai retos gadījumos tas sasniedz 80 centimetrus vai pat 1 metru. This data I taken from 1998 up to 2012. Šie dati ir savākti laika posmā no 1998. Līdz 2012. Gadam. Contrary to the previous picture, you can see that the maximum frost depth determined on the basis on road weather stations are much higher than 1 meter. Savukārt, ja ņemam vērā datus, kas ir savākti ceļa apstākļu novērošanas stacijās, mēs redzam, ka maksimālais sasalšanas dziļums ir krietni dziļāks par 1 metru. That's why data from meteorological stations are not appropriate for the maximum frost depth calculation. Un līdz ar to dati, kas saņemt no meteoroloģiskajām stacijām, nav lietojami aprēķinot maksimālo sasalšanas dziļumu. It should be pointed out that
data collected until 2012 is not appropriate for the maximum from the depth calculation because, as you have seen in the previous slide, the depth at which temperature were measured is only up to 1 meter and 40 centimeters. Līdz ar to mēs varam secināt, ka dati, kas tika savākti laika posmā līdz 2012. Gadam, nav izmantojami maksimālās asfaltošanas dziļuma aprēķināšanai, jo šajā laika posmā tika mērīts tikai dziļumos līdz 1,40 m. The analysis of the collected data showed that winter during 2014 and 2015 is not as much severe as winters from 2012 up to 2014. You can see it in the graphs, it's a green column. Un analizējot datus, var secināt, ka ziemas 14. un 15. Gadā nebija tik bargas kā laikposmā no 12. Līdz 14. Kā to varat redzēt grafikā ar zaļu krāsu atzīmētajos stabiņos. That's why the maximum frost depth was determined analyzing only data from 2012 up to 2014. Un tādēļ maksimālais sasvalšanas dziļums tika noteikts, ņemot vērā tikai datus, kas tika apkopoti no 2012. Līdz 2014. Gadam. After analysis of maximum frost depth, Lithuanian territory was mapped according it. Un analizējot datus par maksimālo sasvalšanas dziļumu, attiecīgi tika iedalīta arī Lietuvas teritorija. Here you can see that there are four zones. Kā redzat, ir izveidotas četras zonas. The maximum frost depth is along the Baltic Sea and southwest of Lithuania. Un šeit ir zona, kas virzās gar Baltijas jūru un dienvidu rietumu Lietuvu. The highest frost depth is in the Šiauliai and Panevėžys. Un lielākie dziļumi ir Panevėžys un apkārtējā teritorijā. Going to the next step, it would be a calculation of initial thickness of frost-resistant pavement structure. Nākamais solis ir tad sākotnējās segas salisturīgā slāņa biezuma aprēķins. As you know, the smoothness of the pavement is very important for the most important roads in this table you can see coefficients which are proposed based on the pavement class and subgrade susceptibility to frost. Kā jūs zināt, tad lielākajiem ceļiem ļoti svarīgs rādītājs ir ceļa gludums, un šajā tabulā mēs redzam, kādas ir segas klases un piedāvātie salīsturības rādītāji. The higher pavement class or the higher susceptibility to frost, the higher coefficient. Jo augstāka ir segas klase un jo augstāks ir šis saljutības rādītājs, jo augstāks arī ir koeficients. A similar practice is also in Poland. Un līdzīga praksa ir ieviesta arī Polijā. Going to the third step, it's thickness correction of initial frost-resistant pavement structure. Un trešais solis ir tātad šīs segas salisturīgās kārtas biezuma koriģēšana. Here are four aspects which should be considered. Šeit jāņem vērā četri aspekti. The first one is local climatic conditions. Pirmais ir vietējie klimata apstākļi. We evaluated pavement is constructed in shady zone on the sunny side and etc. Piemēram, mēs vērtējam tādas lietas, vai sega tiek klāta ēnainā zonā vai saules apspīdētā un tam līdzīgi. The second one is the effect of water to pavement structure. If water may affect the pavement, the thickness have to be increased. Otrs rādītājs ir tos, kā šo segu ietekmē ūdens, un ja ir kāda ūdens ietekme novērojama, tad biezums ir jāpalielina. The third one is vertical position of the road surface. Nākamais ir ceļa virsmas vertikālais novietojums. We consider pavement is constructed in embankment and also the height of it.
piemēram, ņem vērā, vai saga ir veidota uz uzbērumu un cik augsts ir uzbērums. And last but not least, we have to evaluate if pavement is constructed in the urban area or not. Un vēl svarīgs aspekts ir jāņem vērā, vai saga tiek klāta pilsētvidē vai ārpustās. If we go through all these three steps, we have pavement without distresses. Ja tie visi trīs soļi tiek ievēroti, tad mēs iegūstam sagu bez bojājumiem. Here are some examples of calculations. Šeit var redzēt dažus aprēķinu piemērus. I took the best case and the worst case. Kā paraugu paņēmu gan labāko, gan sliktāko gadījumu. In the first column you see the lowest frost depth and the highest one. Pirmajā jūs varat redzēt gan mazāko, gan lielāko sasalšanas dziļumu. In the second column you can see the severe susceptibility to frost. Tālāk jūs varat redzēt grunts slāņa saljutību. In the third column is pavement class, so I took the highest class and the lowest one. Nākamais ir sagas klase, šeit arī ņēmu gan augstāko, gan zemāko. So we have the highest initial thickness of frost resistant pavement and the minimum one. Lai mums būtu gan lielākā sākotnējā salisturība, gan zemākā. Also there are evaluated the best pavement structure conditions and the worst. So I'm talking about correction values. The first column of the correction values means that we can reduce the initial thickness of frost resistant structure by 25 centimeters. And the second column of correction value means that we have to increase the pavement structure by 15 centimeters. Tālāk divi rādītāji, kur bija ņemti vērā visi ceļa sagas apstākļi, un attiecīgi no tā varēja vai nu samazināt vai palielināt šo kārtas biezumu. Tātad labākajā gadījumā varēja samazināt par 25 mm un sliktākajā bija jāpalielina par 15. When we do these calculations, we have a minimum thickness of frost resistant pavement and the maximum one. Un veicot šādas aprēķinas, mēs iegūstam salisturīgās kārtas biezumu maksimālo un minimālo vērtību. However, it's not the final thickness of the pavement. If we want to have the final thickness of frost resistant pavement, we have to round up it as shown in the table. So if we have like 72.5 centimeters, we have to round it up to 75 centimeters. Tomēr tā vēl nav galīgā vērtība, tā nav sagas kārtas biezuma vērtība, to mēs iegūstam nopaļojot. Piemēram, šeit, ja ir vērtība 72.5, tā ir jānopaļo uz augšu līdz 75. I would like to explain a little bit how I have gotten initial thickness of frost resistant pavement structure, because I think it may be not clear for you. Un vēl nedaudz vēlos pastāstīt, kā iegūšu šo sākotnējo salisturīgās kārtas vērtību. So at first I took frost depth from the map. Tad vispirms paņēmu šo no kārtas iegūto sasalšanas dziļumu vērtību. Later I had to decide the severe susceptibility to frost and what kind of pavement class will be. Tālāk bija jāņem vērā to, kādas klases tiks klāta un tās izturība pret savu. And if you remember table with coefficients, these coefficients depends on these two parameters, I mean on subgrade susceptibility to frost and pavement class. So from that I got a coefficient which was multiplied by frost depth. Un, ja atceraties, bija šī koeficienta tabula, kur tika ņemta vērā šī materiāla saljutība un segas klase, un tad tā tika pareizināta ar sasalšanas dziļumu. That's how I got initial thickness of frost resistant pavement structure. Un tā tika iegūts sākotnējais biezums salisturīgajai kārtai. You may say that it leads to quite thick pavement structure, and a similar opinion was from our road administration when we presented this approach.
However, I would like to give some important notes which helps to reduce this thickness. Iespējams, jūsu pirmā reakcija, ka šis biezums ir pārāk liels, un tāda pati reakcija bija arī Lietuvā, kad mēs prezentējām šos datus. Tādēļ es vēlos vēl minēt vairākas lietas, kas ietekmē šo vērtību. So, for example, the thickness of stabilized soils is included in the thickness of frost-resistant pavement structure. Piemēram, stabilizēts grunts biezums jau ir iekļauts sali izturīgas segas biezumā. In Lithuania, we typically stabilize at least 15 centimeters. Lietuvā parasti stabilizējošais slānis ir vismaz 15 centimetri. And it's required that for all pavements constructed on the frost-susceptible soils, soil stabilization has to be done if equivalent single accent loads is higher than 1 million. Un Lietuvā ir nosacījums, ka pilnīgi visām segām, kas tiek uzklātas uz saljutīgām gruntīm, ir jāveic stabilizācija, ja SL vērtība pārsniedz 1 miljonu. However, thickness of improved soils is not included in the thickness of frost-resistant pavement structure. Savukārt, uzlabotas grunts biezums nav iekļauts salisturīgas kārtas biezumā. While qualified soils improvement results in lower thickness of frost-resistant pavement structure, because qualified soils improvement, it means that soils that have susceptibility that are very susceptible to frost can become soils that has little or middle susceptibility to frost. Savukārt kvalificētas grunts uzlabojumi nodrošina, ka ir mazāks biezums šim salisturīgajam slānim, jo tas nodrošina, ka tās gruntis, kas ir bijušas ļoti saljutīgas, kļūst vidēji vai maz saljutīgas. Because of that, we can use lower coefficients, which leads to the lower pavement structure. Un līdz ar to var izmantot arī zemāku koeficientu, un tā rezultātā būs arī plānāka šī konstrukcija. In all cases, thickness of frost-resistant pavement structure for pedestrian and bicycle paths is 45 centimeters. So in this case, it means that you do not need to go through all three steps. If you are constructing pedestrian or bicycle paths, you just take 45 centimeters or 55 centimeters if water may affect pavement negatively, and that's all. Savukārt, ja būvēts tiek gājēji celiņi vai velo celiņi, tad šis biezums vienmēr ir 45 centimetri, neatkarīgi no šiem trim soļiem, kas tika aprakstīti, vai arī 55 centimetri, ja tiek secināts, ka šos segumus var nelabvēlīgi ietekmēt ūdens. You may ask what we have do if we have non-frost susceptible soils, if we have to take it off or what we have to do. Varbūt ir jautājums, ko darīt tad, ja grunts nav saljutīga? The answer is no, but some conditions have to be fulfilled. Šie soļi joprojām ir jāņem vērā, bet ir jāievēro arī daži citi nosacījumi. The thickness of non-frost susceptible soils can be included in the thickness of frost-resistant pavement structure if all three conditions are fulfilled. So if the amount of particles smaller than 0.063 millimeters is not higher than 7%. Tātad šo te salu izturīgo gruntas biezumu var iekļaut salas izturīgajā segas konstrukcijā, tad, ja tiek izpildīti trīs nosacījumi, pirmais no kuriem ir, ka daļiņu, kuru izmērs nepārsniedz 0.063 millimetrs, daudzums nepārsniedz 7%. The required bearing capacity has to be achieved on the soils which are non-frost susceptible. Un nepieciešamā nestspēja arī ir jāizpilda tai gruntī, kas ir sali izturīga, nav sali jutīga. The thickness of non-frost susceptible soils has to be higher than the thickness of frost blanket cores or layer of frost-resistant materials. Un šāda veida grunts biezumam ir jābūt lielākam nekā
nepieciešamajam sala aizsargkārtas biezumam vai sala noturīgajiem materiālu kārtas biezumam. If the last condition does not fulfill a deficient in thickness of frost bank and course or layer of frost resistant materials may be constructed. However, two conditions have to be fulfilled. Un ja šis iepriekšējais nosacījums nav izpildīts, tad ir jāveido atbilstošs biezuma slānis ar sala aizsargkārtu vai pret salu noturīgi materiālu slānis, arī ievērojot vēl divus nosacījumus. Thickness of existent non-frost susceptible soils has to be at least 20 cm. Šo esošo sala izturīgo grunts slāņu biezumam jābūt vismaz 20 cm. And deficient in thickness of frost blanket cores or layer of frost resistant materials is not higher than 2/3 of required thickness. Un šis sala aizsargkārtas vai sala izturīgu materiālu slānis nedrīkst pārsniegt 2/3 no kopējā biezuma. Otherwise, the whole thickness of frost blanket cores or layer of frost resistant materials has to be constructed. Pretējā gadījumā ir jāveido viss slānis no šādiem materiāliem. And finally, conclusions. Un tad secinājumi. The maximum frost depth has to be determined on the basis of road weather stations data. Pirmkārt, par maksimālo sasaušanas dziļumu tas jānosaka, ņemot vērā datus no ceļa apstākļu novērošanas stacijām. The maximum frost depth in Lithuania roads varies from 110.4 centimeters to 179.1 centimeters. Un Lietuvā šis maksimālais sasaušanas dziļums ir amplitūdā no 110.4 centimetriem līdz 179.1 centimetram. Lithuanian territory was divided into four zones according to the maximum frost depth. Un attiecīgi Lietuvas teritorija tika iedalīta četrās zonās, ņemot vērā maksimālo sasaušanas dziļumu. That map has to be updated after each next cold winter. Un šis sadalījums un karte ir jāpārskata pēc katras nākamās augstās ziemas. In general, country should be mapped evaluating data from the last 30 years, if these data are available. Un, ja dati ir pieejami, tad šāda karte būtu jāveido, ņemot vērā datus no iepriekšējiem 30 gadiem. The initial thickness of frost-resistant pavement structure varies from 58.5 centimeters up to 136 centimeters, depending on soil susceptibility to frost and equivalent single axle loads. Un tātad šīs salisturīgās sagas kārtas biezums ir no 58,5 līdz 136 centimetriem atkarībā no S-sala noslodzes un no tā, cik sala izturīga ir grunts. The initial thickness of frost-resistant pavement structure can be increased by 15 cm and reduced by 25 cm depending on the specific project site conditions. Un atkarībā no tā, kādi ir apstākļi konkrētajā projekta īstenošanas vietā, šo sākotnējo sala izturīgo slāni var vai nu palielināt par 15 cm vai samazināt par līdz par 25 cm. Thank you for your attention and thank you for translating all this presentation. Paldies jums. Thank you, Judith. So there are some questions from the audience. I'll try to read it to you. Sakiet, varbūt var iztulkot to visu. Pirmā. Where is the
So temperature at the road weather stations, these stations are constructed along the roadside. It's near the road. It's in the pavement construction or no? Yes, it's in the pavement construction. It's in the pavement structure, I mean. Tātad tas ir šajā te segas konstrukcijā. Vai pētītas izbūvētu ceļu konstrukcijas, kur esošā zemes klātne ir pastiprināta ar kaļķi, cementu vai citām saistvielām? So, do you have any experience with stabilized soils? Soils, yes. Yes, sometimes soils are stabilized. It depends what kind of soil contractor find on the site, but yes, we do it. Jā, ir ņemts vērā reizēm. Tas, protams, ir atkarīgs no tā, kāda ir grunts konkrētajā projekta vietā, bet ir bijuši tādi gadījumi, kad ir stabilizēti. Nākamais jautājums, vai LVC pārvaldītajās novērošanas stacijās ir sasalšanas dziļuma mērījumi vai varbūt plānots ieviest? Mums ir šobrīd līdzīgs pētījums notiek un tiešām ir plānots ieviest dažās stacijās. Kaut kādās šobrīd plānos ir divas stacijas aprīkot ar sasalumu dziļumu. Esošajām stacijām ir tikai virsmas sensori, cik es zinu. And the next one, have you researched frost susceptibility for recycled stabilized road based materials that tend to soak moisture? Any recommendations for material types? I'm not sure, but I think we are not doing this and we do not have any recommendations. And this approach is just like general actions or general rules. So, what should do a designer when they want to select a pavement structure. Okay, thank you. Tātad šeit bija, ka šādu ieteikumu šobrīd nav, bet šajā prezentācijā tika aprakstīta vispārēja pieeja, kas varētu noderēt ceļu projektētājiem. So the next question, is it possible to use insulation to reduce the frost depth? It's possible, but we do not have any experience in Lithuania. So if you are going to do something like this, we would be interested in the results. Please share with us. Tātad par izolāciju tas ir iespējams. Diemžēl Lietuvai šāda pieredze nav. Ja Latvija to dara un ir pieredze, būsim priecīgi, ja padalīsieties ar savām zināšanām. Okay, the last question then would be about the cycle path. Atpakaļ mazliet. Tā, pēc kādiem kritērijiem veloceļiem tika pieņemts salisturīgās kārtas biezums 45 cm? Okay, 45 cm for the pedestrian paths and bicycle paths. Came out from the discussions and from other countries' experience. We look at the German practice and they use similar thickness of frost-resistant pavement structure for bicycle and pedestrian paths. Šis lielums tika noteikts savstarpējās diskusijās un ņemot vērā citu valstu pieredzi, konkrēti Vācijas pieredzi, kur viņi izmanto šādu biezumu, uzklājot salisturīgo slāni veloceļiem un gājēju ietvēru. Okay, Jurita. Thank you very much for your Thank presentation. You.